Sveiciens visiem! Mani sauc Elīna Bulīga. Es esmu dietologs apmācībā un veselīga dzīvesveida vēstnese. Un cukurs man ir ļoti, ļoti mīļa tēma, jo kādā dzīves posmā es sapratu, ka tā ir mana vājā vieta, tā ir mana atkarība. Tādēļ es sāku padziļināt šo visu pētīt, lai saprastu, kā tad tikt galā ar savu cukura atkarību. Tādēļ man ļoti patīk ar šo informāciju arī dalīties. Tā, mēģināšu tagad nošērot ekrānu un padalīties ar prezentāciju. Tā. Tā, vai ir redzama prezentācija pa visu lodziņu? Jā, ir. Ir, jā. Tad cukura bīstamība un veselīgu našķu alternatīvas, tas ir arī tas, par ko mēs šodien parunāsim. Un, protams, gatavojoties lekcijai, es arī gāju cauri un skatījos, kas tad mums derās pētījumos, jo cilvēkiem gribās tomēr zināt kaut kādu apstiprinājumu tam, par ko parasti kāds kaut ko stāsta un runā. Un ņemot vērā par pētījumiem, ir ļoti, ļoti daudz dažādu pētījumi un ir fantastisks, manuprāt, uztaisīts arī apkopojums visiem pētījumiem, tas skaitās Lietusarga pārskata veidā. Tad apkopot dati no meta-analīzēm, kas publicētas ir dažādās vietnēs, ja, un kopā ir identificētas 73 meta-analīzes un 83 veselības iznākumi no 8601 unikālas publikācijas. Tātad tas viss ir zinātniski pētīts. Un nozīmīga kaitīga cukura patēriņa ietekme tika konstatēta 18 pētījumos ar endokrīnu metabolisku ietekmi, tātad vielmaiņas traucējumi, 10 pētījumos ar kardiovaskulāru ietekmi sirsniņai, ja, 7 pētījumos ar onkoloģisku ietekmi un 10 citos ar dažādu ietekmi, tad pētījumos, kas ir arī neiropsihiatriski bojājumi, dentāli, aknu, kaulu un arī alerģijas. Un tad ir arī citi tādi mazāki pētījumi, kur tiek runāts par augstāku ķermeņa masu, tauku akumulāciju, tas ir tad, kad uzkrājas šie te liekie tauki, podagras risks, koronārās sirds slimības un attiecīgi arī paaugstina visu iemeslu mirstības risku. Ja? Tā kā šis te cukura atkarība ir ļoti, ļoti nopietna lieta. Tā. Jā, un arī par grūtniecēm es atradu tādu pētījumu, ka cukura patēriņš grūtniecības laikā var veicināt palielinātu gestācijas svara pieaugumu un grūtniecības komplikāciju attīstību. Tostarp gestācijas diabēta, kas mūsdienās ir ļoti, ļoti plaši izplatīts, preeklemsiju un priekšlaicīgas dzemdības pat. Es atceros, ka man bija bērniņš, kurš man dzima 36. grūtniecības nedēļā, un tajā laikā es tiešām ļoti daudz lietoju arī našķus savā uzturā un cukurus. Tā kā varbūt arī tur ir kaut kāda ietekme bijusi. Un pats interesantākais, ka cukura uzņemšana grūtniecības laikā var ietekmēt jaundzimušo un bērnu vielmaiņu, garšas uztveri un aptaukošanās risku. Tas arī sakrīt ar šī brīža tendencēm. Ja mēs skatāmies, tad aptaukošanās ir novērojama arī bērniem jau bērnu dārza vecumā, diezgan daudz arī procentuāli. Un šī cukura atkarība mums jau būtībā nāk līdz tāda kā tradīcija jau no mazām dienām, jo bērnu dārzā arī mums našķojās ik pa laikam ar kaut ko, ir saldās maizītes ar ievārījumiem, ir pankūciņas ar cukuriņiem un dzaptītēm, ja, tā kā šī te našķošanās mums jau ir būtībā ielikta iekšā no bērna kājas, un līdz ar to ir ļoti saprotams, kāpēc mums ir tik ļoti grūti ar to tikt galā. Jā, un ir arī atrasta saikne ar to, ka pat ir iespējamas cilmes līnijas epiģenētiskas izmaiņas. Ja? Tā kā mūsu ieradumi atstāja ietekmi arī uz mūsu pēcnācējiem. Jā, un tad par tās neredzu mazlietiņu priekšā stāv manai prezentācijai visādi te lodziņi, tā noņemšu nost. Jā, un kādas tad ir cukura patēriņa tendences, ja mēs skatāmies, kas notika daudzus gadus atpakaļ, apmēram ap 1970. Gadu fruktozes kukurūzas sīrups, kas ir būtībā top 1 saldinātājs mūsu našķos, ja, sastādīja apmēram 1% kaloriju no kopējā patēriņa. Bet kas tad ir šobrīd tuvāk jau mūsdienām, tad pētījumos ir atklāts, ka 2000. Gadā šis te procents ir palielinājies jau par uz 42%. Ja. Un tad aprēķinātais kopējais cukura patēriņš laikā no 77. līdz 98. gadam palielinājās no 235 kalorijām līdz pat 318 kalorijām dienā. Saskaņā ar pārtikas pieejamības datiem pievienoto cukuru un saldinātāju daudzums ASV, jā, bet mēs jau Latvijā neatpaliekam diezgan no ASV, tad sasniedza maksimumu, kas pārsniedz 69 kilogramus uz vienu cilvēku gadā, kas ir vidēji 189 grami dienā. Kā jums liekas, vai jūs dienā pēdat 189 gramus cukura? Visticamāk, mēs uzskatām, ka nē. Es neredzu čatu, varbūt tā droši var arī iekomentēt, kā liekās, vai ir šis cipars, vai ir mazāks, vai vispār esat pievērsuši uzmanību, cik tad patiesībā dienā daudz cukura apēda. Tas nav tikai šādi ar karotīti apēst tīru cukuru, bet tur cukuros skaitās arī visi našķi, visi saldie produkti, saldinātie dzērieni, kūciņas, cepumiņi, ja. Mūsdienās ir arī tā, ka šie slēptie cukuri ir arī sāļos produktos, piemēram, dekstroze atrodas gaļā, kas ir pasētajā, ja sevišķi maltās gaļās iekšā un tā dažādos gaļas izstrādājumos, arī ļoti daudz cukurs ir pievienots dažādās mērcēs un gatavos ēdienos. Jā, līdz ar to mēs patiesībā īstenībā nemaz nezinām, cik mēs tieši cukura apēdam, ja mēs nesākam rēķināt. Tad un šīs izmaiņas uzturā sakrit ar dramatisku aptaukošanos, diabēta un sirds un asinsvadu slimību pieaugumu. Senos laikos tā kā bija šis strīds uztura zinātnē par to, kas tad izraisa vairāk veselības problēmu, vai tie ir tauki, vai tie ir cukuri. Bija zinātnieki, kas teica gan par taukiem, gan par cukuriem, bet toreiz uzvarēja tie, kas pārliecinoši teicās, ka visas veselības problēmas ir tieši no taukiem, un rezultātā tauki kļuva par lielu ienaidnieku. Mums savukārt cukuri sāka iet savu šo te uzvaras gājienu, jo, ja tauki ir slikti, tad jau ogļhidrāti un cukuri nevar būt tik slikti, vai ne? Un rezultāts ir tāds, ka mēs masveidā cilvēks vienkārši slimojam. Jā, un kas tad ir Latvijā? Šis ir kadriņš no grāmatas, ko ir sarakstījuši Latvijas uztura speciālisti, tātad Zāriņš, Neimane un Botnieks. Grāmata ir uztura mācība, un tātad vidēji Eiropā, Eiropā uzturā sāks lietot cukuru vispār pirms 100 un 150 gadiem. Līdz ar to jāsaprot arī, ka tīri evolūcijas gaitā mūsu organisms nav nemaz spējis vēl adaptēties tik straujam, pārmērīgam cukura patēriņam, un tam visam, respektīvi, paliek arī sekas, un tā sekas ir uz veselību. Un Latvijā ir aprēķināts, ka vidēji viens cilvēks patērē 88 gramus cukura dienā, Vācijā 93, Dānijā tie pat ir 147 grami dienā. Un šis cukura apjoms jau trīskārtīgi pārsniedz to, ko ir ieteikusi Pasaules veselības organizācija, kas ir tikai 25 grami cukura dienā. Ja mēs paskatāmies, piemēram, ja mēs paņemam vienu kārumu sieriņu, tas ir 10 grami cukura dienā, vienu snikers batoniņu 30 gramīgu, tie jau ir 25 grami cukura, cik es kaut kad rēķināju, ja, un savukārt, ja mēs vēl izdomājam izdzert 200 mililitrus ar kolu, kas ir saldināts dzēriens, tad jau mēs esam diezgan iespaidīgi pārsnieguši šo te dienas devu. Plus vēl jāņem vērā, kad varbūt mēs dzeram tēju kafiju ar pievienoto cukuru, ja, un tad šie visi cukuri vienkārši sumējās. Jā, un cukurs ir viens no produktiem, kas visvairāk veicina novecošanos, un šīs te problēmas patiesībā ir visas pārējās problēmas, un par to mēs arī mazliet runāsim vēlāk. Izklausās dīvaini, jo daudzi cilvēki noteikti ir dzirdējuši šo te teicienu. Es atceros no eksāmena laikiem, kad uzēd šokolādīti, paņem līdzi šokolādi, jo cukuru vajag smadzenēm, ja, jo smadzenes strādā ar glikozi. Un mēs tā arī zinām, ka glikoze ir nepieciešama katrai organisma šūnai, un ja nebūtu glikozes, mūsu smadzenes mirtu, bet muskuļi sabruktu. Tā ir taisnība, bet aiz šī visa slēpjas tas, ka cilvēki ļoti, ļoti nepareizi šo visu saprot un uzskata, ka ir jāēd cukurs, ir jāēd našķi, lai būtu enerģija, lai mēs varētu pabarot savas organismas šūnas, bet tie ir ļoti lieli maldi, jo šie produkti, kas ir šeit attēlā, gan pa kreisi ātrie ogļhidrāti, gan pa labi saliktie ogļhidrāti, šie visi produkti organismā šķeļās un pārveidojas par glikozi. Tātad mēs šo te nepieciešam glikozi saņemsim arī tad, ja mēs apēdīsim burkānu, auzu pārslu putru, jebkurus dārziņus, jebkurus graudaugus, augļus, ogas un tā tālāk. Līdz ar to mums vispār nav nepieciešams ēst ātros rafinētos ogļhidrātus, kas ir cukurs kaut kur jāpievieno vai baltmaizīte jāuzēd, Un kāda ir atšķirība starp šiem te ātrajiem ogļhidrātiem kreisajā pusē un saliktajiem ir tas, ka ēdot uzturā ātros ogļhidrātus, organismā notiek ļoti straujas cukura svārstības. Glikoze ātri paceļas un ātri nokrīt, un brīdī, kad glikoze asinīs krīt lejā, mēs jūtamies ļoti, ļoti slikti, mums nav spēka, mums trūkst enerģijas, mēs esam sāērcināti, mēs meklējam atkal kārtējo cukura devu, jo tad, kad mēs lietojam šos te ātros cukurus, organismā arī smadzenēs izdalās laimes hormons dopamīns, kas ir arī atbildīgs par šo te atkarību veidošanos. Līdz ar to šis ieradums našķoties ar ātriem ogļhidrātiem nav tas pats labākais, lai no viņa veidotos atkarība, jo tam ir attiecīgi konkrētas sekas. Jā, un runājot par novecošanos, kā tad cukurs var ietekmēt novecošanos? Tad pirmkārt, cukurs asinsritē saistās ar olbaltumvielām, kas veido molekulas, kas pazīstams kā glikācijas gala produkti. Izklausās sarežģīti, bet, manuprāt, ir vērtīgi zināt. Šīs molekulas laika gaitā var uzkrāties un veicināt audu novecošanos, izraisot grumbu veidošanos, ādas elastības zudumu, bojāt asinsvadus un citas novecošanās pazīmes. Otrakārt, tas liels cukura patēriņš veicina iekaisumu organismā. Hronisks iekaisums ir galvenais novecošanās procesa faktors, un tas ir saistīts ar dažādām ar vecumu saistītām slimībām, piemēram, sirds un asinsvadu slimībām, artrītu un neirodeģeneratīviem stāvokļiem. Treškārt, uzturs ar augstu cukura saturu var izraisīt insulīna rezistenci, jo tam ir vislielākā saikne, jo brīdī, kad organismā ir palielināts glikozes līmenis, organisms izdala tātad insulīnu, kurš šo te glikozi piegādā visām mūsu šūnām, muskuļiem un smadzenēm, ja? Bet, kad ir par daudz, pārāk bieži insulīns izstrādājās, tad mūsu ķermeņa šūnas kļūst insulīna rezistentas. Insulīna rezistence ir saistīta ar dažādām veselības problēmām, to starp otro tipa diabētu, un tā var pātrināt novecošanās procesus. Kā vēl ietekmē novecošanos? Tātad pārmērīga cukura patēriņš veicina oksidatīvo stresu, tātad nelīdzsvarotību starp brīvajiem radikāļiem un antioksidantiem organismā. Oksidatīvais stress ir saistīts ar novecošanās procesu un ir saistīts ar dažādām ar vecumu saistītām slimībām. Noteikti esat dzirdējuši, ka ir nepieciešams, lai tiktu uzņemti antioksidanti, kas palīdz cīnīties ar brīvajiem radikāļiem. Ja, tas arī ir tas, kā mēs varam palīdzēt savam organismam cīnīties ar oksidatīvo stresu. No kurienes tad mēs iegūstam šos antioksidantus? Tā ir svaiga pārtika, tie ir augļi, tie ir dārziņi, tās ir ogas, tie ir zaļumi, ja, jo tas viss svaigā veidā mums dod šos te antioksidantus un palīdz cīnīties ar novecošanās procesu. Tad, jo vairāk mēs ēdam saldumus, cukurus, jo vairāk mums ir jāēd svaigi augļi, ogas un dārzeņi zaļumi. Un piektkārt, par novecošanos, tātad tā ir arī kolagēna sadalīšanās. Iespējams, neviens nav tik tālu aizdomājies, bet kolagēns ir proteīns, kas nodrošina ādas, matu un saistaudu struktūru, to visi zin, bet cukurs veicina kolagēna sadalīšanos procesā, ko sauc par glikāciju, kas bija pieminēta jau pirmajā punktā, izraisot ādas nokarāšanos un grumbu veidošanos. Tad cilvēki domā, ka šīs pakāpeniskais sabrukums ir dabiska un normāla novecošanās daļa, taču tā nav taisnība. Patiesībā tas lielākā mērā ir saistīts ar cukuru, un tieši arī pusauģi, kuri ar uzturu uzņem lielu daudzumu cukuru, novecošanās procesu pātrina ar katru apēsto karoti tieši tāpat kā 40 un vairāk gadus veci cilvēki. Ja mēs redzam un zinām, kad ir šie te uztura paradumi, ja, kad ļoti daudz ir šie te cukuri un saldie produkti, saldie gāzētie dzērieni, kas sastāda diezgan lielu mūsu ēdienkartes daļu un bez tiem mēs nevaram, tad noteikti arī var saskatīt šīs te pazīmes, ja, kad ir tūskraina seja, Tad novecojas āda, rievas, grumbiņas jau sāk parādīties, tā kā aiztūkums, aizpankums, tas viss var būt sekas pārmērīgam cukuram. Nu, tad kopsavilkums, es tā savilku no visa kopā, kas tad notiek ar mums, kad mēs daudz uzņemam cukurus. Pirmkārt, tas ir svara pieaugums, ļumīgs vēders, tūskainība, grūtības notievēt. Tie ir vielmaiņas traucējumi, tātad tie var būt arī grūtības pieņemties svarā, ja, jo mēs esam ļoti dažādi. Kādam ir noslieca tieši uz lieko svaru, kādam savukārt ir grūtības uzņemt. Un tas, ka cilvēkam nav liekais svars, nevienmēr nozīmē to, ka var ēst cukurus masveidā, ja, jo, ja nav svara pieaugums, organismā notiek citi procesi, tiek bojātas šķūnas un novecošanās tā, kā tā notiek ar pārmērīgu cukuru. Taukainā akna, kāpēc taukainā akna, jo šis te glikozes, fruktozes sīrups, kas ļoti daudz tiek lietots našķos un kukurūzas sīrups, kas sākotnēji pētījumā no 1 līdz 42% palielināts ir, ja, tik ļoti, ļoti koncentrētā veidā mēs lietojam fruktozi, un arī cukura sastāvā ir fruktoze, ka šī te fruktoze uzdod ļoti lielu slodzi mūsu aknām, un aknām ir konkrēts rezervju apjoms, ja, cik var glikozi uzkrāt, un tad, kad ir par daudz, tad jau sākās šī te aptaukošanās problēma, sākās šī te taukainā akna, liekais svars, aptaukošanās, ja. Nu, lūk, diabēts, arī diabētu var izraisīt, jo tas ir cieši saistīts ar insulīna izstrādi, ja ir par daudz sirds slimības, tātad asinsvadi arī bojājās, osteoporoze, artrīts, hormonu disbalans, tas viss, būtībā, organismā aiziet pa ķēdīti. Dopamīns, tas ir hormons, kortizols, tas ir hormons, stresa hormons arī izdalās organismā, kad mēs pa daudz lietojam, ko mums nevajag lietot, ja. Tāpat arī insulīns ir hormons, šis te grelīns, leptīns, bada un sāta hormoni, viss sāk vienkārši sajaukties un organisms vairs nesaprot, kā tad viņam strādāt. Un tā arī rodās šis te hormonu disbalans, un nevienmēr to var pamanīt asins analīzēs. Organisma saskābināšanās un slēpto iekaisumu rašanās, pātrināta novecošanās, palielinās šūnu atjaunošanās spēja. Mēs nutricioloģijā zinām, ka organisms spēja atjaunoties, bet tam ir nepieciešami šie te faktori, lai viņš varētu atjaunoties un atteikties no našķiem cukuru saturošiem produktiem, lai atjaunotos organisms, ir viens no instrumentiem, attiecīgi, kas ir jādara, lai varētu palīdzēt savām šūnām atjaunoties. Un enerģijas trūkums. It kā šķietami liekas, ka cukurs mums dod enerģiju. Ļoti var novērot arī uz bērniem, kad viņi sēdās Ziemassvētku paciņu konfektes, ja, viņi skrien, viss ir forši, un vienā brīdī ir tāds pamatīgs sagurums, sašļukums, niķīgums, un viss ir slikti. Un tieši tā arī uz mums pieaugušajiem strādā. Mēs apēdam, mums īslaicīgi ir šis te kaifs un enerģija, bet jau pēc ļoti neilga laika, vidēji 40-50 minūtēm, mēs jūtamies ļoti slikti, un mums tiešām trūkst enerģijas. Galvas sāpes un migrēna arī cilvēki iespējams nav aizdomājušies, bet uztura paradumi ļoti ietekmē šo visu. Garastāvokļa svārstības jūtīga nervu sistēma, tas arī tieši saistīts ar cukura palielināšanos un kritumiem asinsritē. Depresija, nomākts garastāvoklis, tas arī tiešā veidā saistīts ar šiem te cukura lēcieniem un kritieniem. Jo patiesībā, tad, kad mēs apēdam kaut ko cukurainu, tas ir kā tāda kā glikozes injekcijas smadzenēs uzreiz, un attiecīgi pēc kaut kāda laika arī smadzenes jūtās diezgan slikti, un tad varbūt arī šī te vate galvā sajūta, grūtības koncentrēties, un tāda kā migla galvā liekas, kad ir. Augsts asinsspiediens arī ir viena no, ko izraisa cukurs, slikts miegs, grūtības koncentrēties, apdulusi galva, muskuļu tonusa trūkums, slikts ādas stāvoklis, karies, slikta elpa, tātad zobu problēmas arī bērniem, kam ir ļoti bieži jālabo zobi, ir jāpasako arī, lai nav pārmērīgi cukura daudzums uzturā, un grumbas rievas ādā. Nu, lūk, un tas, cik ātri novecos, ir atkarīgs no tā, cik daudz cukura ikdienā patērē. Un tagad es gribu parunāt par to, kāpēc mums kārojas našķus. Organisms ir ļoti, ļoti gudrs, un viņš saprot, ja viņam kaut kas trūkst, viņam vajag to ātri aizpildīt. Un tātad cukurs ir tas, kas mums dod enerģiju, tas ir ātrākais veids, kā dabūt ātru enerģiju, un brīdī, kad mums nav enerģijas, tajā brīdī attiecīgi mēs nevaram turēties pretī našķiem, fast foodiem, jo tur arī ir cukurs diezgan daudz, šiem te neveselīgajiem ēdieniem, čipšīšiem, riekstiņiem, visādām uzkodiņām, jo arī tie ir pārstrādātie ātrie ogļhidrāti, kas strauji ceļas cukura līmeni asinīs. Tad kā pirmais iemesls tam, kāpēc vajag našķus, ir enerģijas trūkums. Un zem šī apakšā ir ļoti daudz faktori, kam ir jāpievērš uzmanība, lai mēs varētu novērst šo te enerģijas trūkumu. Tad tas ir nekvalitatīvs miegs, jo nakts laikā organismā izdalās miega hormons melatonīns, kas atbild par to, ka mēs no rīta esam atpūtušies. Nakts laikā arī atjaunojas mūsu organisms, strādā akniņas, un ir ļoti vērtīgi aiziet gulēt līdz 11 un gulēt 7 līdz 9 stundas, lai mēs varētu organismam ļaut kārtīgi atjaunot resursus un būt enerģija no rīta. Uzturvielu trūkums, tātad nesabalansētu uzturu gadījumā var trūkt labie tauki, olbaltumvielas, šķiedrvielas, magnijs, hroms, triptofāns, dzels, folijskābe un B12 vitamīnas. Izcēlu tieši šīs visas vielas, jo šo vielu trūkums būtībā ļoti ietekmē to, ka mums prasās cukuri. Stress. Augsts kortizola līmenis var ietekmēt enerģijas līmeni, var palīdzēt stresa pārvaldības metožu ieviešana, piemēram, meditācijas vai dziļa elpošana. Tiem, kam ļoti garšo kafiju, jāņem vērā, ja mēs lietojam vairāk kā 3 nelielas tasītes kafijas dienā, tad tiek stimulēts organismā virsnieru dziedzeres, kas izdala stresa hormonu kortizolu. Līdz ar to ar kafiju arī nevajadzētu aizrauties, jo patiesībā kafija mums ilgtermiņā nedod enerģiju. Mums ir tieši paliek ar laiku grūti grūtāk šo enerģiju dabūt, jo mēs paliekam arī atkarīgi no šī te kofeīna. Dehidratācija. Pat viegla dehidratācija, ja šķidruma trūkums organismā var izraisīt nogurumu. Jādzer ir vismaz 30 ml uz katru ķermeņa kilogramu, lai var arī atjaunoties. Gan gremošanas sistēmas, visi šķidrumi siekalas, lai var rasties, lai asinsritē vispār nav sabiezinātas asinis. Tur ir vesela tēma. Fizisko aktivitāšu trūkums, mazkustīgs dzīvesveids var veicināt zemu enerģijas līmeni, regulāras fiziskās aktivitātes palielina enerģiju un uzlabo vispārējo labsajūtu. Un arī medicīniskie apstākļi, piemēram, dažādi veselības stāvokļi, kā piemēram anēmija, vairogdziedzera darbības traucējumi, kronisks noguruma sindroms vai infekcijas arī var izraisīt nogurumu. Medikamenti, dažām zālēm varbūt nogurums kā blakus parādība. Un vēl ir tāda lieta, ko es aizmirsu ierakstīt šeit iekšā, kad, piemēram, tad, kad organisms ir piesārņots, arī toksiskais piesārņojums ir ļoti liela slodze organismam un var būt šīs te nogurums rezultātā. Pie enerģijas trūkuma, kā jau es minēju, atkarība no kofeīna. Garīgās veselības problēmas arī var būt tādi apstākļi kā depresija un trauksme, var izpausties arī kā nogurums. Saules gaismas iedarbības trūkums, sevišķi ziemā, rudenī, agrā pavasarī, ja kad vēl nav šīs te gaismiņas, tad nepietiekama dabiskā apgaismojuma rezultātā var izjukt dienas ritmus un tas veicina noguruma sajūtu. Vēl viens iemesls, kāpēc kārojas našķus, ir ieradums našķoties. Ja mēs no mazām dienām esam pieraduši, kad mēs paēdam ēdienu un tad mēs ēdam našķīti, mūsu smadzenēs izveidojās šie neironu savienojumi, kas ir tādi kā datorprogrammas īsceļi, lai atvieglotu organismu un nebūtu jātērē lieka enerģija. Ja? Mēs vienkārši darām lietas automātiski, un bieži vien ir tā, ka tā kā ēst vairs negribās, tā kā pat varbūt saldu negribās, esam mainījuši dzīvesveidu, viss ir izdarīts, ko vien varam izdarīt, miegs ir sakārtots, ja? tad paēda mēdienu un atkal gribas našķi. Un šis ir ieradums, ar kuru arī ir jāstrādā. Un, protams, trešais iemesls, kāpēc kārojas našķus, tas ir ļoti nopietni, un tas ir arī jau maziem bērniem, tā ir cukura atkarība. Un ir pierādīts zinātniski, ka cukurs ir 8 reizes spēcīgāka atkarību veicinoša viela nekā kokaīns. Un kādas ir alternatīvas, kā mēs varam aizvietot šo te cukura našķošanos? Tie ir viss, kas ir sastopams dabā. Tad augļi, ogas, žāvēti augļu un ogas dateles, rieksti sēkliņas, medus, kļavu agavas dataļu, jakaunas sīrups, kokus riekstu dataļu, palmu cukurs, melases, stēvija, eritrols, piemēram, arī no saldinātājiem. Un tad no visa šī mēs varam gatavot jebkādus desertus, tur sanāk pat kūkas, miksējot, piemēram, ar šo te grieķu jogurtu, augļu sogus, mazliet pievienojot medus, sanāk brīnišķīgs deserts, ja mēs vēl papildinām tā kā šeit attēlā, tad ir ļoti gardi un nav nepieciešams iegādāties šos te veikala našķus, kuros sastāvā izņemot cukurus, glikozes, fruktozes sīrupus un par daudz. Tas, kas tur ir, ja, ir vēl klāt arī transtauki, kas ir toksiski un mūsu organismam vispār nebūtu jāuzņem pārmērīgi daudz arī šie hidrogenētie palmu un visādi tur tauki, krāsvielas, ēvielas un vēl visādas dažādas vielas, kas būtībā piesārņo mūsu organismu. Tādēļ našķus labāk ir gatavot mājās. Bet ko darīt tad, ja ir steiga un nav laika gatavot? Tieši tas ir mūsu lielākais ienaidnieks, steiga, un citkārt mēs ieskrienam kaut ko ātri, paķeram veikalā, jo ļoti gribās ēst. Un tad ir Coral Club piedāvā arī ļoti foršas alternatīvas, garšo maniem bērniem, un esmu pārliecināta, ka ir tīrs kolosāls sastāvs. Tie ir šie superbārs garšīgie batoniņi, kas ir veselīga alternatīva, iepasēta paciņā, ērti paņemt līdzi. Sastāvā ir dažādi bioloģiskas izcelsmes augļu, ogas, riekstis, sēklas, jūras zāles, garšvielas un citas organiskas izcelsmes augu sastāvdaļas. Un kā saldinātājs saharozes vietā tiek izmantots dabīgais rīsu agavas sīrupi, nesatur mākslīgās krāsvielas, konservantus, garšas pastiprinātājus un transtaukus. Ļoti laba alternatīva steidzīgiem brīžiem. Un Coral Club piedāvā arī kolosālus proteīna kokteļus. Es iepriekš arī minēju, ka bieži vien cukura, vēlme pēc cukura ir uzturvielu trūkums. Un ja mēs paskatāmies, proteīna kokteļi ir olbaltumvielu avots, tas ir olbaltumvielas, kas ir celtniecības materiāls mūsu organismam. Ja mēs ar uzturu neuzņemam pietiekami daudz gaļu, olas, zīvis, piena produktus, ja, tad attiecīgi mums trūkst vienkārši organismā resursu un prasās našķus. Bet šāds te proteīna kokteilis, tas nav būtībā kokteilis muskuļmasas audzēšanai, ja, tikai fitnesa cilvēkiem, tas ir jebkuram cilvēkam, kā arī ēdienreizes aizvietošanai, piemēram, ja vakarā gribas vieglas vakariņas, tad šis būtu ļoti labs risinājums. Ir 4 dažādas garšas, dažādām gaumēm. Mums ģimenē mīļākā ir šokolādes un avenes. Un ar ko ir labs šis te kokteilis? Pirmkārt, ka viņu var ērti šeikerī pagatavot līdzi. Tas prasa apmēram 1 minūti pagatavot šādu te kokteilīti. Ir ļoti, ļoti garšīgs. Ir sabalansēta proteīna formula, tad vienā porcijā ir 21 grams proteīna, 195 kilokalorijas tās ir, tas nav daudz. Sastāvā nav ģenētiski modificētas vielas, nav glutēns, nav transtauki, dabīga un viegla garša, un ir arī ļoti fantastiskas lietas kā kolagēns un 11 uzturvielas skaistumam, kas ir folijskābe, kas ir A vitamīns, C vitamīns, niacīns, varš, pantotēnskābe, biotīns, selēns, magnīs, E vitamīns un paraminobenzoskābe, kas ir šis te B10 vitamīns, ja? Ļoti vērtīgs produkts. Un runājot par kolagēnu, sastāvā tātad kolagēns ir skaistuma vitamīns, un ja mēs ikdienā lietojam cukurus, ja, kas noārda kolagēnu, tad dzerot šo te proteīna kokteili, mēs tieši papildinam kolagēna rezervas, un ir zināms, ka sievietēm, nu, arī vīriešiem, pēc 25 gadu vecuma samazinās kolagēna izstrāde organismā, un ir vērts uzņemt papildus šo te kolagēnu. ir vēl vairāki produkti, kurus kā nutriciologs varu ieteikt cilvēkiem, ja ir šīs te cukura problēmas, nesabalansētais uzturs, jo mums nav tikai našķu alternatīvas, bet ir, piemēram, arī magnēta trūkums izraisa vēlmi pēc cukuriem, dzelzs pazemināts līmenis, arī ir iespējams dzelzi tātad dzert, ja. Testī B, ir B grupas vitamīni, ja ar uzturu neizdodās, tad ņemam palīgā. Protivity Ultra, šis ir produkts, kas satur tīras aminoskābes, tātad šis ir gala produkts no olbaltumvielām, ja, un asinsritē nonāk jau 20 minūšu laikā, ieteicams arī tiem, kas vēlās papildināt uzturu, lai būtu pārliecināti, ka netrūks šīs te olbaltumvielas, grifonijas, frīno, mindset, nervu sistēmas atbalstam, ja mums ikdienā ir ļoti daudz stresa un ir šī te emocionālā ēšana, un bieži mēs sevi atrodam bērnu našķu traukā, jau pusē ir izēsti, ja, tad ir arī jākārto stress un jāņem ir kāds produkts nervu sistēmas atbalstam. Labās taukskābes. Ja mums trūks labās taukskābes, tad attiecīgi arī organisms prasīs vairāk cukuru nekā parasti. Šeit mums palīgā var nākt koral lecitīns, kas ir taukskābe. Planktona eļļas, tad citu ļoti brīnišķīgi rezultāti ir tieši ar planktona eļļu. Cilvēki jau dalās, ka samazina kāri pēc našķiem. Un omega un haizivju saknu eļļa arī. Un bērniem mums arī ir omega-3, šādas te pastilas ļoti garšīgas, un DHA plus D3 arī omega avots, šādi lūk vitamīni. Jā, un jāatcerās, protams, arī, ka uzturu bagātinātāji neaizstāja pilnvērtīgu un sabalansētu uzturu. Pirmām kārtām ir jāvērš uzmanība uz to, lai tiktu tātad kārtots uzturs, tas nevar sastāvēt tikai no rafinētiem ogļhidrātiem, jo mums arī dietoloģijā bija saruna ar pasniedzēju par to, kā tas nākās, ka bērnu dārzā bērniem brokastīs ir desmaize, desiņa uz baltmaizes, mannā putra ar ievārījumu, vai mazotnē bērniem iestādes netiek domāts no valsts puses par to, ka ir jābūt šim sabalansētajam uzturam, jo tas, ko mēs dietoloģijā mācamies, ir pilnīgi savādāk nekā tas, kas tiek pasniegts bērnu dārzos un skolās, ja, un pasniedzēja atbildēja tā, ka ir jāņem vērā, ka ir iepirkumi, ir konkrētas cenas, zem kurām attiecīgi tad ir, lai uzvarētu iepirkumā, jāiekļaujās, un tajā brīdī, kad ir šis te ierobežojums uz naudas summām, tad attiecīgi par veselīgu uzturu vairs nevar būt nerunas. Tur ir tīri par kalorijām, par to, lai cukurs un sāls netiktu lietots pietiekami daudz, un galvenais, lai bērniem garšo. Tāda bija atbilde lūk no dietoloģijas pasniedzējas. Jā, paldies par uzmanību. Pusstundā es neiekļāvos gandrīz, bet jā, šeit ir ļoti daudz informācijas un varētu stāstīt vēl un vēl. Varbūt ir kādi jautājumi. Nobēr kā pupas. Jā, kas mums ir čatiņā? Banāni. Banāni arī ir veselīga alternatīva. Šeit jautājums tika uzdots. Bet jāņem arī vērā tādu faktu, ka arī augļi un žāvēti augļi ogas nedrīkst lietot pārāk daudz, jo arī augļos, ogās un šādos produktos ir ļoti daudz fruktoze. Un ja ir taukainā akna, liekais svārs, vielmaiņas traucējumi, ja jau ir veselības problēmas, tad aizrauties un pārmērīgi daudz ēst augļus, arī tas nepalīdzēs sakārtot vitamīnus. Ne vitamīnas, bet sakārtot šo te lieko svaru un visas veselības problēmas. Jo jāņem vērā, ka daudzus gadus atpakaļ augļi, ogas, medus, šīs visas saldās lietas bija pieejamas konkrētā sezonā, un viņas nebija pieejamas cauru gadu. Un tas, kas ir šī mūsdienu problēma, ir tā, ka mēs veikalā varam nopirkt visu gadu, un mūsu organisms nav tam pielāgojies, un mums nav jāēd visu gadu. Un jāņem vērā arī, ka šie augļi un dārzeņi, kas ir ievesti no citām valstīm, viņi netiek novākti nogatavināti, viņi tiek novākti tādi pusgatavi vai pat negatavi, tad apsmidzina ar dažādām gāzēm, ar dažādām vielām, lai varētu vispār izturēt šo te ceļojumu, nogatavinās mākslīgi, līdz ar to mēs arī vairs neuzņemam šos te vitamīnus un minerālvielas tādā apjomā, kā tad, ja mēs ēstu šeit pats savā zemītē sezonā augušu augli dārzeni. Jā, pateicos par saturīgu informatīvo zūmiņu. Es ceru, ka varējāt uztvert. Man ir tāds niķis runāt ātri. Jā, augļi uzdena apetīti. Tā, es, man liekas, nevarēšu īsti izskaidrot, kāpēc augļi uzdena apetīti, bet tas, manuprāt, ir saistīts ar to, ka ceļās vienkārši cukura līmenis asinīs. Un tad, kad viņš ceļās uz augšu, tad es esmu novērojusi sev, ka tiem cilvēkiem, kam ir cukura atkarība, viņi grib vēl un vēl un vēl šo glikozi. Šūnas grib vienkārši vairāk un vairāk. Ir jākontrolē, ir jācenšās par augļiem. Ieteicams viņu sēst ir dienas pirmajā pusē, jā, līdz 12:00 jo tomēr tur ir šie te cukuri, fruktoze, lai tas viss paspēja izstrādāties līdz vakaram, un lai vakarā mēs varam mierīgi aiziet gulēt. Vakarā apēst bļodu ar augļiem nav labākais risinājums, jo tomēr pārmērīgs fruktozes daudzums pārvērtīsies taukos mūsu organismā. Un kāpēc uzdena apetīti? Nu, gremošanas sistēma sāk ļoti labi strādāt, droši vien, jo svaigos augļos dārziņos ir ļoti daudz dzīvie fermenta enzīmi, kas palīdz arī gremošanas gaitā apstrādāt šo te ēdienu. Vai D vitamīnam uzsūkšanās arī saistīta ar cukuru un kaut kādā ziņā? Teikšu godīgi, es neesmu pētījusi šo smalki, bet kaut kad skatījos pētījumus, par to ir pētījumi arī, tas saistīts vairāk ar šo te enerģijas trūkumu. D vitamīnas zemes līmenis arī ir saistīts ar enerģijas trūkumu, un tur, kur ir zemes enerģijas līmenis, tur ļoti prasīsies cukurus. Jā, nu tas ir ļoti labi, ja nav cukura atkarība, bet tad arī vajadzētu nebūt atkarībai no augļiem, jo arī augļi ir fruktozes avots un augļi ir cukurs. Ja mēs katru dienu ēdam ļoti daudz augļus un nevaram nedienu bez, tad būtībā tā arī ir tā pati cukura atkarība, tikai veselīgākā versijā. Jo, ja mēs skatāmies, tad tiešām daudz gadus atpakaļ augļus mēs varējām ēst tikai tad, kad viņi sezonā bija pieejami, ne visu cauru ziemu. Jā, varbūt vēl kāds jautājums? Nu, no manas puses es vēl varu pateikt to, ka vislielākais ļaunums tajā, ja mēs izvēlamies veikala našķus, ir sastāvs veikala našķiem. Jo bez cukura bieži vien tur mēdz būt vēl saldinātājs klāt, vēl kāds sīrups klāt. Tādā veidā viņi pa šo te sastāvdaļu sārakstu izkliedē šos te cukurus, un kopā šis te cukura koncentrācija našķī ir ļoti liela, bet paskatoties sastāvu neizskatās tik traki, jo cukurs nav pats pirmais sarakstā. Ja? Ražotājiem ir jānorāda produktos sastāvs pēc to daudzuma. Tātad pirmais, ja tie ir cepumi, pirmie būs milti. Ja puse no cepumiem sastāvā ir cukurs, tad otrais jau būs cukurs. Ja? Un tā sastāvdaļas sarindojās pēc attiecīgi mazāk un mazāk, kur paliek. Ja? Un, ja mēs redzam, ka kādā našķī 1., 2., 3. sarakstā ir cukurs, sīrups, glikoze, fruktoze un tā tālāk, tad tur ir ļoti liels cukura sastāvs. To mēs arī varam redzēt, ja mēs skatāmies šo te tabuliņu uz 100 gramiem produkta, cik tad daudz ir cukura. Lai zinātu, cik mēs patiesībā cukura apēdam, es iesaku arī cukuram neizaicinājumu vadot. Pirmais tāds uzdevums, pirmās 2 dienas, tad patiesībā pat visu nedēļu aicinu skatīties etiķetes produktiem, ko mēs pērkam, un pievērst uzmanību. Cukuram ir 75 nosaukumi mūsdienās, jau es arī atradu tabulu, kur ir pat 111 dažādi nosaukumi. Ja? Līdz ar to mēs pat varam nezināt, ka mēs lietojam cukuru, jo nav rakstīts iekšā cukurs, bet dažādi sīrupi, saharoze, fruktoze, maltīts, pstilīts, nu viskaut kas tur visādās dažādās formās tiek sarakstīts, un mums pat izskatās, ka mēs cukuru īsti nelietojam. Ja? Bet tad, kad mēs paskatāmies uz 100 gramiem produkta, attiecīgi ir pievienotais cukurs 20 grami uz 100, apēdot 300 gramu paciņu, mēs esam apēduši 60 gramus cukura pievienotā. Tā kā, nu, ir vērtīgi tomēr paskatīties, parēķināt un zināt, cik tad patiesībā apēdam. Un kā es minēju pašā sākumā, pēc Pasaules veselības organizācijas datiem, ieteicamais cukura daudzums ir 25 grami dienā. Tas ir domāts cukurs, našķi, saldumi, un pārējais ir šie slēptie cukuri arī 25 grami dienā, bet to izreikināt ir drusciņi grūtāk. Tā kā, lai pasargātu savu veselību, visvieglākais ir atteikties no rafinētiem našķiem, pāriet uz augļiem, ogām, riekstiem, mājas gatavotiem desertiem, ieplānot viņus laicīgi, ja mēs bez viņiem nevaram, jo tad mums pazudīs šie te impulsīvie pirkumi steigā. Nu tālūk. Tas no manis šodien viss. Paldies visiem, kas pievienojušies.